Re, viss ēters ir te! Aizvadītā nedēļas nogale Ukrainas kara frontē atkal iezīmējusies ar jauniem civiliedzīvotāju upuriem. Tas noticis Krievijas īstenotajā masīvajā raķešu apšaudē, kas pret Ukrainas pilsētām vērsta sestdien. Triecienā Dņipro pilsētā sagrautās 9 stāvu mājas drupās bojāgājušo skaits ir pieaudzis līdz 30, vairāk 10 ir izglābti, vairāk nekā 40 pazuduši bez vēsts. Vienlaikus Lielbritānija nolēmusi, ka apgādās Ukrainu ar smagajiem tankiem, lai tā varētu padzīt Krievijas karaspēku no savas teritorijas par izmaiņām rietumvalstu sniegt. Tajā atbalstā Ukrainai un kara gaitā kopumā šorīt izveicās zemes sardzes pirmās Rīgas brigādes komandieri pulkvedi Kasparu Pudānu. Labrīt! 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 Pēc pēdējo dienu ziņām vērtējot norises kara darbībā, kā jūs teikt, tas līdzsvera punkts, kas, kā mēs esam runājuši vairākus mēnešus, ir bijis tāds diezgan iesaldēts. Vai tas ir sācis mainīties, vai mēs jaunas tendences varam vērot? Patreiz tieši šobrīd noteikti izmaiņas, tik būtiskas izmaiņas vēl nav. Mēs gan redzam paziņojumus par to, kad ilgi gaidītie bruņojumi piegādes varētu būt, vismaz ir apstiprinātas, kas varētu palīdzēt Ukrainas pusē atgūt vai gūt jaunus panākumus. Tai pašā laikā Krievijas pusē šīs izmaiņas komandvadībā, ko viņi ir veikuši, arī varbūt varētu liecināt par mēģinājumu tomēr iezīmēt to, ka šis gads viņiem ir jāturpina un mēģinās atgūt kaut kādas pozīcijas. Tas prasīs laiku abām pusēm. Ja mēs skatāmies uz Ukrainas pusi, tad iekļaut, integrēt šo bruņu tehniku, lai arī iespējams priekšdarbi ir veikti. Bet tas prasīs gan viņu piegādes, apmācības un izmantošanu. Mēs redzēsim varbūt pāris mēnešu laikā. Savukārt, Krievijas pusē, protams, nekas vairāk kā tikai papildus cilvēki viņiem nevar palīdzēt veikt jau uzbrūkošas operācijas kaut ko, un tas arī būs nepieciešams. Bet cik daudz liela loma ir tiešām bijusi cilvēkiem līdz šim, kā jūs teiktu, tās lielās mobilizēto cilvēku masas, sauktas par daļēju mobilizāciju, tagad jaunas mobilizācijas vilnas, jo pārsvarā tas tomēr ir šāds teroristisks attālinājuma karš, kad ar raķetēm tiek no attāluma apšaudītas gan civilās, gan kritiskās infrastruktūras vietas. Nu, Krievijas pusē tā veiktā līdz šim mobilizācija noteikti ir nospēlējis lomu, ka mēs neesam redzējuši kops varbūt septembra un rudens sekmīgajām operācijām no Ukrainas puses tālāku varbūt izvēršanos un varbūt vēl kādu teritoriju atgūšanu. Jā, jo noteikti tas daudzums cilvēku masas, ko viņi spēja, paspēja nogādāt, lai arī vāji apmācītas, bet tomēr aizsardzībai joprojām noderīgas. Tad tika izvietotas gan turpat Hersonas, tad kreisā krastā, Dņepras upes kreisā krastā, gan arī Luhanskas un Doņeckas apgabalos, un tāpēc tālāk virzība varbūt nesekoja no Ukrainas puses. Tāpēc tas loma nospēlē. Tas nedod Krievijai nedeva iespēju, protams, dot pretriecienus vai atgūt kaut kādas teritorijas, bet es domāju, tas viņa tālākais mērķis, ko viņa gribēs. Noteikti Putins ar šo komandieru maiņu to arī mēģinās panākt. Jā, starp citu, cik liela nozīme ir, teiksim, šobrīd šī jaunā ģenerāla iecelšanai Krievijas virspavēlniecībā, vai tas liecina par kaut kādu taktikas maiņu vai kaut kas tāds ir prognozējams? Personīgi es nedomāju, ka taktikas maiņa. Tur daudz opciju, ko viņš jaunu varētu ienest operacionālā līmenī, nav. Tas drīzāk man šķiet tiešām vairāk ir aizsardzības ministrijas Putina paša varbūt pozīciju nostiprināšana pret tiem pasākumiem, kas šobrīd notiek ar šo Prigožinu Wagner grupu un arī citiem varbūt nedaudz nepakļautiem viņu karavadoņiem, ja. Tad vairāk izskatās tā nostiprināšana, jo katrā ziņā saviem varbūt iedzīvotājiem tas lielcina par to, ka tagad galvenais ģenerālis vadīs joprojām tomēr speciāla operācija, nevis pilna mēroga karu, ko viņi nemēģina paziņot. Bet, man liekas, mūsu pusē, rietumu pusē, tas vairāk liecina par tādu izmisumu gājienu, nozīmējot pašu bruņoto spēku komandieru, nozīmējot vadīt vienkārši vienu speciālu operāciju. Kā ir ar Solidaras pilsētu un tās likteni pašlaik pretrunīgas ziņas? Viena saka, ka Krievijas puse ir ieņēmuši, Ukrainas puse, ka turas un nekādas ieņemšanas pazīmes nesot. Cik tā vispār ir nozīmīga šī vieta un vai tā arī ir tikpat tāda simboliska līdzīga, ka Krievijas attiecīgi šī te Ukrainas frontes virspavēlnieku maiņa? Jā, tā pilnīgi. Tāpat arī informācijas skatoties nevar pārliecību. Protams, Krievijas pusi jau apgalvo, ka tur viņi ir jau pasnieguši varbūt arī Prigožinas medaļas.
Tādēļ arī apliecinot savu lomu šī objekta ieņemšanā, bet strateģiski nozīmes ne Solderai, ne Bahmutai manā izpratnē nav. Tas vairāk ir vienkārši šī cīņa sešu mēnešu jau laikā, protams, kad ir abās pusēs nozīmīga. Ukrainas puse no šī mērķa neatkāpjas, vienkārši princips ir tāds, ka vairāk nekādu teritoriju savu neatstāt. Mēs esam redzējuši, kas notiek okupētajās teritorijās un noteikti viņi turās. Krievijas pusē līdzīgi varbūt tas ir viens punkts, pie kā viņi pieķērušies, lai kaut minimālu kaut kādu uzvaru sasniegt. Tad kā teritorija es neredzu ne operacionāli, ne strateģiski mērķi. Tas, kas var būt, protams, ka šai kaujai pašai, kas tādā ziņā ir taktiska, var būt kādi operacionāli strateģiski rezultāti tālāk, jo abas puses tomēr šeit cieši lielus zaudējumus, tieši personāla un tehnikas zaudējumus, kas var ietekmēt iespējams tālāko virzību, lai varētu, pieņemsim, pārvest kādus citus uzbrukumus citos virzienos. Katrā ziņā Krievijas puse varbūt jau varēja paredzēt, ka Solidaris ieņemšana izvērsīsies tālākos uzbrukumos, īpaši ātri ieņemot arī Bahmutu un tālāk virzoties. Patreizēja informācija to neliecina, jo tie, kas ieņēma Solderu, vairāk varam redzēt, ir kainieki, viegli bruņot. Tur nav smagās tehnikas, kuru varētu tiešām virzīties un veikt strauju tālāko uzbrukumu. Mēs rudenī daudz runājam par to, kā ziemas iestāšanās mainīs kara gaitu. Vai šobrīd jau var izdarīt kaut kādus secinājumus par to, nu, kurai pusē varbūt tā ziemas atnākšana ir bijusi smagāka, kurai atkal vairāk palīdzējusi? No šeit skatoties, ziema tomēr nebija tik kritisks varbūt punkts, jo tiešām kara darbība tas varbūt nav palielinājis un nav īpaši ietekmējis. Man liekas šobrīd no manas skatu punkta. Abās pusēs, ja tie laika apstākļi nav radījuši varbūt tādas traucējumus, lai varētu veikt tās operācijas, ko katra puse bija iesākusi. Krievijas puse vairāk aizsardzībā bija labi un Ukrainas pusē uzbrukumi, protams, nesekmējās, bet iespējams, ka tur ir arī citi faktori, ko viņi nevarēja veikt. Kā jūs vērtētu, cik reāli ir iespēja, ka Kijiva, kā strateģiskais centrs, ka galvaspilsēta beigās kā valdības mītne, var tikt apdraudēta ar jaunu iebrukumu tajā, nevis tikai attālinātam apšaudēm, par ko arī dažādas spekulācijas izskan par Baltkrievijas puses iesaisti tajā skaitā? Pagaidām gan es to redzu kā masticamu uzbrukumu virzienu, ja, kas vairāk izskatās pēc tādas mēģināšanas piesaistīt Ukrainas spēkus ar savu rīcību Baltkrievijā, bet balstoties to, ko var redzēt, vairāk izskatās, ka tas ir Krievu karaspēku pārlislucēšanos Baltkrievijas apmācībai. Sagatavošanai, jo vairāk pēc tam kādu citu novērojumu liecina par to, ka viņi tālāk tomēr tiek sūtīti atpakaļ uz austrumu fronti. Katrā ziņā šobrīd nevar redzēt un savilkt tādu grupējumu, kas būtu tiešām spējīgs jau pastiprinātāji, vairs pat ne tādā frontes līnijā vai aizsardzībā, kāda bija pagājušā gada februārī veikt uzbrukumu ziemeļu frontē atkal Kijevai. Un par Baltkrievijas kaut kādu plašāku iesaisti, nu, pašā jau tiek izteikti tas prognozes, nu, ka ļoti maz ticams, ka tādā tiešā veidā tā varētu iesaistīties tur joprojām. Es arī joprojām neredzu, ka Baltkrievija piekāpsies un Krievija panāks to, ka tiešā veidā ar tieši karavīriem vienībām viņi varētu būt iesaisti.